Vismaz reizi mūžā ir jāpārbauda sirds. Sākot ar aprīli, šo izmeklējumu piedāvā arī Dinsbergas klīnika ar jaunāko un modernāko aparatūru Latvijā. Dodos vizītei pie kardioloģes ar 20 gadu pieredzi, pie dokteres Santas Vilteres. Kas ir ehokardiogrāfija? Ehokardiogrāfija ir sirds izmeklējums ar ultraskaņas palīdzību, kura laikā mēs pārbaudām sirds vārstuļus, sirds dobumus, sirds muskuļu saraušanās spēju, sirds sieniņu biezumu. Ko ir iespējams noteikt ar ehokardiogrāfiju? Ar ehokardiogrāfijas palīdzību mēs varam noteikt sirds vārstuļu funkciju, diagnosticēt dažādas sirdskaitas, kas var būt radušās gan dzimstot bērniņam, gan arī dzīves laikā. Sirds muskuļu bojājumi, dažādu sirds asinsvadu izmaiņu rezultātā vai pēc pārslimotām vīrusu infekcijām, paaugstinātiem asinsspiedieniem, var izmainīties arī sirds dobumi, sirds sieniņu biezums, sirds muskuļu funkcija. Kam pievērst uzmanību un kā man zināt, vai man ir nepieciešama vizīte pie kardiologa? Pirmais, kam būtu jāpievērš uzmanība, ja parādās sūdzības par sāpēm krūtīs, sirds apvidū, fizisks slodzes laikā. Tāpat, ja ir elpas trūkums, samazinājusies tātad šī slodzes panesamība. Parasti arī ģimenes ārsts, ja novēro kādas citas sirds mazspējas pazīmes, kā piemēram tūsks uz kājām, arī šo progresējošo elpas trūkumu viņš bieži nosūtīs uz ehokardiogrāfiju. Tāpat ehokardiogrāfija tiks nozīmēta, ja ir paaugstināts arteriālais spiediens. Ja izklausa ģimenes ārsta trokšņus uz sirds, arī nozīmēs ehokardiogrāfiju, lai izslēgtu kādu vārstuļu bojājumu. Ja man dur sirdī, no kā tas varētu būt? Ja bieži duras sirdī un nav saistīts ar slodzi taisni, tad parasti tas vairāk būs kāds cits iemesls, nevis sirds vai sirds asinsvadi. Tas varētu būt saistīts gan ar mugurkaula spondilozi, gan ar ilgstošu stresu, uztraukumiem. Paaugstināts asinsspiediens, elpas trūkums, slodzē, vai tas var nozīmēt sirds saslimšanu? Jā, tas var nozīmēt sirds saslimšanu. Būtu jāgriežās pie kardiologa un jāveic papildu izmeklējums, kā piemēram ehokardiogrāfija. Vai ir vēl kādi simptomi, kas norāda to, ka ir nepieciešamība veikt ehokardiogrāfiju? Ja ir sūdzības no sirds puses, tad vispirms parasti veic elektrokardiogrammu. Ja elektrokardiogrammā slēdzienā ir minētas iespējamas rētas kreisā kambara sieniņā vai pārsitieni, tad būtu jāveic ehokardiogrāfijas izmeklējums, lai apstiprinātu rētas kreisā kambara sieniņā vai izslēgtu šīs izmaiņas. Tāpat pie pārsitieniem var būt arī sirds dobuma palielināšanās, izmaiņas kreisā kambara sieniņā. Ja cilvēkam ir sūdzības par sirdi, tad vispirms būtu jāveic elektrokardiogrāfija un jānodod asins analīzes, lai noteiktu holesterīna līmeni asinīs. Sirds mums ir svarīga, un ja ir kādas sūdzības, negaidi un nāc pie ārsta.